Re, viss ēters ir te! Bet no rītdienas sabiedriskajā transportā cilvēki tiek aicināti aizsegt seju, lai pasargātu sevi un citus no iespējams inficēšanās ar jauno koronavīrusu. Nav gan jāsteidzas uz tuvāko dienakts aptieku, pietiks, ja seju tramvajā, trolejbusā, autobusā vai vilcienā aizsegsiet ar šalli vai lakatu. Jāpiebilst, ka sodīt par sejas maskas nelietošanu nevien nevarēs vien dažos gadījumos atteikt iekāpšanu sabiedriskajā transportā. Vairāk stāstā Anda Boša. Agri pēcpusdiena Rīgas centrā, vienā no populārākajiem galvaspilsētas trolejbusu maršrutiem, 15. Trolejbusā ir grūti iekāpt. Ievērot 2 metru distanci, neiespējamā misija. Mazāk populāros maršrutos ievērot valstī noteikto distancēšanos nav grūti. Sabiedriskajā transportā pat iezīmēts, kur labāk nesēdēt. Tomēr šodien masku izmanto retais. Es domāju, ka nav nepieciešams maskas, jo... Nu, tā nav tik liela problēma, jo mēs visi ievērojam distanci, visur ir šitie tie krustiņi. Man ir nīzpas. Ja ir daudz cilvēku, vai es teiksim, apsēžu šeit, man priešāk apsēžu šeit lūkos. Panorāmas satiktie cilvēki sola, rīt sabiedriskajā transportā seju aizsegs. Daži gan uzskata, ka sejas masku lietošana ir māns. Tas ir vienkārši ziepju burbulis. Es nevienu slimu neesmu redzējis. Manu paziņu vidū arī nav saslimušo. Visi braucam sabiedriskajā transportā un neviens nav saslimis. Vienkārši murgs kaut kāds. Pat veikalā arī cilvēks varbūt viens, divi prādās maskā, vispārējiem bez maskā. Un nekādas vainas. Cilvēki dzīvo, kā dzīvo. Situācijā, ja kāds seju tomēr neaizsegs, viņu izsēdināt no transporta līdzekļa gan nevarēs. Mums kā pārvadātājiem nav tiesības sodīt pasažierus par to, ka viņi neievēros, bet šajā brīdī, kad ir cīņa ar vīrusu, būtu jāpiet pie tā, nevis kāds sods par to būs, bet ir jāievēro šīs rekomendācijas un šie piesardzības pasākumi, jo neviena soda nauda nevar noteikt to, ka mēs varam aplikināt kādu citu pasažieri un spēlēties ar viņu dzīvību. Mūsu vilcienos konduktori un kontrolieri varēs pasažieriem prasīt braucienu laikā lietot mutes un degunu aizsegus. Un tāpat arī citi pasažieri drīkst informēt par noteikto piesardzības prasību neievērošanu vilcienā. Bet jebkurā gadījumā izsēdināt pasažieri mums nav tiesību. Vienīgi reģionālajos sabiedriskā transporta līdzekļos, kur iekāpšana notiek pa priekšējām durvīm, šoferis drīkstēs atteikt iekāpšanu pasažierim, kuram nav aizsegta seja. Atgādināšu, ka par sejas aizsegu tiek uzskatīts ne tikai respirators vai medicīniskā maska, bet arī šalle vai lakats, kas nosedz pasažieru elpceļus. Anda Boša, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.